Lai guļ miegu, kas guļ miegu, ceļā māte negulēj. Lai guļ miegu, kas guļ miegu, ceļā māte negulēj. Ceļā māte negulēj. Tur tak dienu, tur tak naktī, dzelžiem kaltī ritentiņ. Tur tak dienu, tur tak naktī, dzelžiem kaltī ritentiņ. Dzelžiem kaltī ritentiņ. Dzelžiem kaltī ritentiņi, sakavoti kumeliņ. Dzelžiem kaltī ritentiņi, sakavoti kumeliņ. Sakavoti kumeliņ. Raksta māte, raksta meita, liela ceļa nenorakst. Raksta māte, raksta meita, liela ceļa nenorakst. Liela ceļa nenorakst. Mani bari kumeliņi, tie noraksta lielu ceļu. Mani bari kumeliņi, tie noraksta lielu ceļu. Tie noraksta lielu ceļu. Tie noraksta lielu ceļu ar savām kājiņām. Tie noraksta lielu ceļu ar savām kājiņām. Ar savām kājiņām. Kumeliņi kalnus rādā, vai es kalnus audzināju. Kumeliņi kalnus rādā, vai es kalnus audzināju. Vai es kalnus audzināju. Dieviņš kalnus audzināja, vējiņām ir pāri pūst. Dieviņš kalnus audzināja, vējiņām ir pāri pūst. Vējiņām ir pāri pūst. Lai bagāta, kas bagāta, ceļa māte tā bagāta. Lai bagāta, kas bagāta, ceļa māte tā bagāta. Ceļa māte tā bagāta. Ceļa mātes bagātība ne ar naudu mērojam. Ceļa mātes bagātība ne ar naudu mērojam. Ne ar naudu mērojam. Lieli ceļi, mazi ceļi, visi pilni sudrabiņ. Lieli ceļi, mazi ceļi, visi pilni sudrabiņ. Visi pilni sudrabiņ. Jā, vecos laikos esot bijis tā, ka velns esot sējis pagalam daudz akmeņu. Un tie akmeņi arī pagalam ātri auguši. Auguši tik ātri, ka Dievam tas jau licies pat raku, un viņš domājis, ko lai dara. Un tad domājis, ka jāsūta salna, briesmīga salna spēc tikai apturēt to augšanu. Tā nu arī viņš ir atsūtījis milzu augstumu uz zemi. Un tā visi akmeņi nedaudz sarāvušies, pieklusuši un palikuši tādi, kā ir. Šī padarīšana gan velnam īsti labi patikusi nesot. Viņš ir noskaities uz Dieva darbu un teica, nu jā, tad jau šitā es vairāk nedarbošos, šitādas saunas man sūta, es tik labi sēju, bet man viss šitas darbs pagalam. Tā, nu, no tā laika akmeņi ir palikuši tik lieli, cik ir, neaug. Dažos novados gan stāsta, ka daži ik pa laikam paaugot un ka daži parādāties no jauna. Tie gan cilvēki stāstot, ka velns turpināt viņus iesēt. Dažviet arī Kurzemes pusē esmu dzirdējusi, kā ir cilvēki stāda akmeņus. Jā, vēl joprojām. Bet vispār akmeņu sēklas, tas ir visgrūtāk darot tādajā laikā. Jā. Tas ir tāda lieta. Tas kā klapot sēklas, kaut kā mēs varam dabūt, bet tās akmeņu sēklas, laikam mēs nevaram. Mums bija kāda dziesma par akmeņiem. Bet varbūt mēs varam darīt tālāk. Bet ir vēl viens stāsts, jā. Jā. Ir vēl viens stāsts par to, ka kaut kādā brīdī Dievam laikam palika tā kā žēl, ka vēlnam ir visi akmeņi, un viņam tie akmeņi ir daudz, un viņš var tā visādas pilis celt un visādas graznas lietas, no kurām mēs te vēl redzam dažādas apliekas pa mūsu dievzemīti mētājamies vai apauguši stāvam. Bet Dievam akmeņu nav bijis. Viņam tā kā gribās, nu. Kuram te negribās savu akmeni?
Ko nu darīs? Viņš tagad paņem no tā paša vēlna nočiep vienu akmeni. Kamēr šīs guļ, akmeni te viņam daudz nepamanīs. Dievs paņem, noslēp savu akmeni zem paegļa. Bet kā jau Dievam tas tā gadās, viņam nekas nav pa vienam, viņam uzreiz savairojas tie akmeni. Un tas zem katra paegļa tagad ir pa akmenim. Kāds ļaudis mēdz teikt, ka nevar viss iet žagarus cirst, jo tur var būt akmenis zem paegļa.